Labdien visiem, kas mums šobrīd skatās tiešraidē. Man sauc Aidis Tomsons un tuvākajā stundā mēs runāsim par to, kā neuzķerties uz finanšu krāpnieku āķiem. Šaubos, vai vispār kāds no mums nekad nav saskāries ar centieniem izķeksēt no mums naudu. Vai no telefona zvaniem, ar sūtītiem e-pastiem vai ar dažādos citos veidos. Tā krāpnieka izdoma kļūst arvien raibāka. Izkrāptās naudas summas arvien lielākas un tā nepieciešamība uzmanīties līdz ar to arvien aktuālāk. Kā maksimāli pasargāt sevi, tas tad ir mūsu šīs diskusijas temats. Finanšu nozares asociācijai, sadarbojoties ar policiju un arī citiem, uzsākot šādu izglītojošu kampaņu, neuzķeries, esi gudrāks par krāpniekiem. Šīs stundas laikā tad gaidām jūs jautājums caur SEB bankas Facebook lapu vai asociācijas mājas lapu, nu, kur šī diskusija tāpat kā Delfos tiek translēta tiešraidē. Iesaistās mūsu sarunā šodien valsts policijas ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvaldes priekšnieku vietnieks Dmitrijs Homenko. Labdien, Dmitrij! Sveicināti! Tāpat sociāla antropologs Rīgas Stradiņa universitātes pētnieks Andris Saulīts. Sveicināti! Sveiki! Un Finanšu nozares asociācijas IT darba grupas vadītājs, viņš arī SEB bankas informācijas drošības vadītājs Oskars Blumbergs. Labdien jums! Labdien! Situācija paliekot tikai sliktāka. Ir tā, Blumbergs, ka saņemat arvien vairāk ziņojumus par to, ka cenšas kāds izkrāpt naudu? Nu, neapšaubāmi. Mēs kā sabiedrība kļūstam turīgāk un līdz ar to esam aizvien interesantāks mērķis šiem te krāpniekiem. Jā, tad ar to ir jārēķinās. Tās ir labklājības blaknes. Tādā ziņā. Un policija arī saņem arvien vairāk ziņojumus, Dmitrij? Jā, tieši tā. Ņemot vērā arī ierobežojumus daļa pandēmijas, cilvēki sākuši vairāk lietot. Un vairāk savas ikdienas laika pavadīt, atrodoties mājas, tieši informāciju tehnoloģiju pasaulē. Un loģiski tikai spriest, ka noziedznieki nesastapot cilvēkus uz ielām, viņi meklē viņus, jo vairāk virtuālā telpa. Tad ir loģisks secinājums, ka arī šie noziedzīguma veidi ir tikai pieaug. Tas nozīmē, ka arī pašiem zagļiem ir jāmāk pielāgoties pandēmijas ietekmē, nevar vairs vilkt ārā no kabatām, tagad jādodas ir uz internetu, jā? Viennozīmīgi, un mēs varam arī redzēt, ka vēlāk arī laikam detalizētāk par to, ka noziedznieki pielāgojas arī pandēmijas ierobežojumiem, aktualitātēm, un tas arī reizēm kļūst par to veidu, kā viņi ievilina cilvēku savos lazdos. Ja es pareizi sapratu, Blumbergs, jūs arī esat mēģinājuši eksperimentēt paši pagājušajā mēnesī, kā izsūtot krāpniecisku vēstulīti. Varat izstāstīt mazliet vairāk par šo? Jā, nu... Tas tika darīts Finanšu asociācijas vārdā un tika izveidota e-pasta vēstule ar iespējamu guvumu balvu šajā gadījumā, kura tika nosūtīta publiski atlasītām 500 e-pasta adresēm saņēmējiem. Jā. Un, nu, es nezinu, vai tā ir priecīga vai slikta ziņa, kā mēs to vērtējam, ja, bet apmēram 10% cilvēku, nu, tā kā izrāda interesi darboties, lai tiktu pie šajā e-pasta vēstulē piesolītās balvas. Jūs viņiem piesolījāt naudiņu, kas uzklikšinās, ja? Jā, jā, apmēram tā. Es domāju, nu, tur tās konkrētās detaļas nav tik būtisks, jā, tātad, nu, tas teksts, teksta būtība ir tāda, ka tam ir jābūt cilvēkam saistošam, jā, tātad cilvēkam jāraisa interese. Mm-hmm. Nē, es vienkārši apsēdos teikt šeit tieši pirms diskusijas, un te sākām runāt ar kolēģiem, kas ir šeit telpā, skatoties, man tikko atnāca viena vēstulīte, ka mani gaidot 3450 eiro, es atvēru vaļā e-pastu, bet man jāklikšķinu uz saites, es neklikšķinu, jo es jau nezinu, kas tajā saitē būs, es pareizi rīkojos. Jā, ļoti pareizi. Var jau būt, ka šajā saitē nav nekā ļauna, ja, un... Tas pats mazākais ļaunums īstenībā, kas notiek uzklikšķinot uz šīs te saites, jūs tiem, kas to vēstuli ir sūtījuši, apliecinat, ka kāds šo te konkrēto e-pasta adresi lasa. Un tā ir skaidra zīme, ka uz šo e-pasta adresi var sūtīt un vajag sūtīt vēl un vēl. Aha, ja? Līdz atradīsies īstā metoda un veids, kurš nostrādās uz konkrēto saņēmēju.
Tādēļ, nu, lai arī tur varbūt nav nekāda ļaundabīga programma tur otrā galā, jeb varbūt uzklikšķinot uz saites, jūs atskāršat, ka, nu, tālāk, nu, tur tā kā īsti tīrs viss nav, ja? Arī pats tas fakts klikšķināšanu uz saites, nu, nav tā kā vēlamā rīcība. Jā, ne, gal galā manas aizdomas par to, kāpēc kāds man pēkšņi gribētu piedāvāt 3450 eiro ir, Nu, man viņas izraisa piesardzība, bet es pieļauju, ka ne visiem droši vien. Tā varētu būt. Jā, nu, ir interesanti, ir cilvēki īstenībā ir ziņkārīgi, ja? Un tā ir īstenībā tā tipiskākā motivācija, kas cilvēkiem liek uz šīm te saitēm klikšķināt. Pētījumā parādījās, ka cilvēki, nu, visbiežāk uz saites uzklikšķināja tiešām ziņkārības dēļ. Otra iezīme, kas parādījās šajā te pētījumā, ir steiga. Cilvēki tā īsti varbūt pat nepievērs uzmanību, ja tur kaut kas ir čik-čik ātri uz priekšu uzklikšķināja, nu tad jau redzēs tālāk. Ja? Bet ir arī tādi, kurus tiešām nu, tā kā interesē potenciālais mantiskais guvums. Nu jā, protams. Naudiņ, naudiņ. Saulīša kungs, ir jau īstenībā tā, ka vai ne, mēs regulāri dzirdam, vismaz publiskajā telpā šad un tad, vai ne, tos stāsts, ka nevajag uzķerties, jo lietas notiek, un gan jau vairums nodomā, droši vien tāpat kā es, es jau esmu piesardzīgs, vai ne, es jau neiekritīšu. Un kāpēc tomēr tik daudz iekrīt? Nu, es domāju, ka katram pašam jāpaskatās, pirmkārt, sevi, kāpēc iekrīt, es varu par sevi pastāstīt, es, protams, arī Esmu bijis krāpniecības upuris. Man personīgais gadījums bija pirms kādiem diviem gadiem, kad es vēlējos iegādāties bezvada austiņas, ne tās, kas man ir šīs. Tās es nopirku neilgi pēc tam, pēc šī gadījuma, bet tas bija vienkārši ātrums, ērtība un tas, ko zinātnē sauc par kognitīviem tādām kognitīvajām aizturēm. Viss notika pārāk ātri. Ļoti labs piedāvājums kaut kāds tāds. Ļoti ātrs piedāvājums, saka, tu lītās jāķer, jā? Tikai 30 eiro. Tikai 30 eiro par bezvada austiņām, kas, protams, maksās 100 eiro. Nu, tas ir daudz ticamāks piedāvājums, nekā aidīja tev atsūt un piedāvā 3000 par neko. Kad, jo tuvāk šis piedāvājums ir realitātē, jo viņš izklausās ticamāk. Protams, pēc tam jau, kad es šīs austiņas nebiju saņēmis divus mēnešus, jo, nu, attiecībā uz internetu pirkumiem tā labā lieta ir tāda, ka pēc noziedzīgā nodarījuma tu vēl gaidi šīs austiņas, līdz ar to tu neziņo, ka viņas nav piegādātas un paiet mēnesis, un tikmēr vēl visi turpmākie arī dzen, upuri turpina iekrist šajās lamatās uz policijas, līdz ar to līdz tam nemaz nevērsos. Un tikmēr, kamēr tu gaidi, tikmēr tu ceri, tomēr, ka tas ienāk, bet pēc tam jau vispār tās mājaslapas saprot, ka šai firmai pat īsti nav adreses un informācija par to, kur viņi šīs austiņas pražo. Bet tajā pirmajā brīdī tas ir mazākais, ko tu domā, tu ieraugi šo reklāmu Instagramā vai Facebookā, un tu tam uzticies, ka reklāmas izvietotājs pārbaudīs šo reklāmu, bet diemžēl tā nenotiek. Un tāpēc nu, e-pasts ir viens, bet ir arī sociālais tīklos daudz ļoti maldinošas informācijas. Un tam nav saistības ar izglītību, kā mēs to redzam, tam nav saistības ar vecumu. Tas ir vienkārši nu, ātrums un tehnoloģija iespējas, kuras piedāvā to visu, izdarīt ātri, bet pēc tam konstatēt to, ka tu esi apkrāpts, patiesībā paiet vairāk nedēļas, lai tu pats apjaust, ka vispār kaut kas tāds ir noticis. Tātad ir tie vairāki aspekti. Tas pirmais tad ir ātrums, otrs, ka izklausās diezgan reāli. Uh-huh. Jā, nu šie tie divi aspekti. Trešais, nu tā kā tā vieta, kurā tu to ieraugi, arī izklausās diezgan uzticama tāda. Jā, nu, jā, nu daudz, es domāju, ka vieglāk ir uzķerties tad, kad piedāvājums
ir reklāmas veidā kādā no sociālajiem tīkliem, nekā ja tas atnāk uz e-pastu. Bet e-pasts principā nu, tā ir mūsu personīgā telpa, kur reti, kad nu, ja tev ir tavi dati jau pie kāda nokļuvuši, jau starties uz aizdomīgi. Bet, nu, protams, ka tā ir tāda mēģinājuma kļūda metode. Nu, tu saproti nākamajā reizē jau, ka tu vairs tā nerīkosies. Nu, ar 30 eiro tu var samierināties, bet nu, jo lielāka summa, jo lielāks risks, bet... nu, riskam vienmēr nāk arī zan, iespēja, ka tu tiešām kaut ko daudz dabūsi. Un, un protams, ka pēdējā laikā, jau kā arī zan, ir minējusi valsts policija, šīs skēmas, kas ir tieši uz investīciju platformām, kuras piedāvā lielas cerības, ir pēdējā laika nu, tā kā, visa kaitnētiskākā. Arī zan, man ir paziņas šajā ziņā, kļuvuši par šo platformu, upuriem. It kā platformu upuriem. Došiņ, Kamenko kungs, jums jāizstāst, nu, kas ir no jūsu policijas viedokļa šobrīd tās redzamākās, populārākās krāpšanas schēmas, ar kurām jūs sastopaties, nu, kad parādās iesniegumi? Jā, bet varbūt būtu pareizāk nedaudz vērsties atpakaļ pa kādiem Jā. Diviem gadiem. Lai pastāstītu par to pirmo fenomenu un attīstību, kā tas viss ir noticis. Jā. Ja mēs skatāmies divus gadus atpakaļ, tad tas bija virtuālas viltus platformas, kur zvanot cilvēkiem it kā nejauši, tiešām bija ļoti liels darbs ieguldīts to krāpnieku puses, lai cilvēku pārliecinātu. Teiksim tā, no nulles. Nākotnē ievilnot šos cilvēkus šais platformas, solot lielos peļņas procentus un tā tālāk, šī visā ievilināšanā notika klasiskā banku vidē, respektīvi nauda gāja no kontu uz kontu. Un tas bija diezgan atsekojams un loģiski spriežot pēc pusgada bišķiņ vairāk, kad arī policija sāka aktīvi par to informēt sabiedrību un sākas, teiksim, naudas iesaldēšanas, un noziedznieki saprata, ka tomēr no bankas kontu uz bankas kontu tomēr tas nav tik efektīvi un var pazaudēt tos līdzekļus, tad mums parādījās kriptovalūtas platformas. Tad jau noziedznieki tajā brīdī aicināja investēt pa taisno, iegādāties no cietušas personas konta, iegādāties virtuālo valūtu un viņu it kā investēt platforma, kurā tika reklamēta un noziedznieku puses. Nu, skaidrs, ka nekādas platformas īstenība nebija, tā ir, kā mēs saucam, multfilma, kur ieskaitot noziedznieku kriptovalūtas kontā naudas līdzekļus, noziedznieku proporcionāli šo likni sazīmē jūsu profila tajā multfilma, un jūs redzat, ka katru dienu jums aug tā kriptovalūta, un kā viņa nes jums it kā to virtuālo peļņu. Un tiešām, kā arī pareizi minēja Sauliša kungs, paiet kāds laiks, kam ir cilvēks, tomēr atzīstas pats sev, ka viņš ticis apkrāts. Attīstoties nedaudz vairāk uz priekšu, šie viltus investīciju platformu brokeri ir attīstījušies un sapratuši, ka vairāk tā zvani tā kā uzreiz nesenā. Tad ļoti daudz cietušo, ļoti daudz sūdzību, tad mums parādījies tāds otra līmeņa saucamie krāpnieki, kuri zvanīja un stādījies priekšā, kā kādu Eiropas tiesapsargošo iestāžu vai finanšu iestāžu pārstāvi, kuri ir veiksmīgi pārtveruši šo noziedzīgo naudu, kuri ir arestējuši, iesaldējuši, un tad mums sākas parādīties otrais vilnis, kuri ietvaros no tiem pašiem cietušiem, kuri jau pirmoreiz ir cietuši, atkal izvilnāja izkrāpa naudas līdzekļus, lai it kā atgūtu tos iepriekšējos fondus, ko viņi it kā ir nopelnījuši. Un pēdējā laikā mums parādās jau trešais vilnis, kā sāk uzrunāt tos cietušos, kuri jau divas reizes cietuši, arī trešo reizi. Un, diemžēl, mēs atzīstam to, ka ir gadījumi, ka tikai ar trešo reizi tomēr cietušie nolēma vērsties policijai un informēt par to, kā nu, visticamāk viņi ir tikuši apkrāti. Šis fenomens mums bija aktuāls mēnešus 4-5 atpakaļ, un tāpēc mēs tagad izjūtam šīs sekas. Cilvēki nāk ar iesniegumiem, proti to visu tā kā vēl saspīlē pandēmija, ka cilvēki atrodas mājās un darbā ikka daudz nav un mēģina kaut kā alternatīvi nopelnīt naudas līdzekļus, tā kā tas vēl paver plašākas iespējas krāpniekiem.
Bet to, ko mēs varam pateikt viennozīmīgi par pirmo, otro un trešo līmeni, tie ir nosacīti vieni un tie paši krāpnieku zvanu centri, kuri vienkārši maina izkārtni, maina fabulu, stāstu un uzrunā cilvēkus ar dažādiem motīviem un dažādos veidos. Un pēdējais, kas mums pašlaik ir aktuālais, jā, tiešām par to mēs arī daudz runājam, burtiski divu mēnešu griezumā, mums ir kurjers piegāžu uzņēmumu viltotas pikšķerēšanas mājaslapas, kur tiek ievilināti dažādu preču pārdevēji no populārām interneta vietnēm, kuras piedāvā iegādāties preces un pakalpojums. Un proti krāpnieki tie paši, kas ir bijuši iepriekšējās schēmas, tikai tagad viņi nevis zvana, bet viņi raksta. Izmanto saziņas līdzekļus WhatsApp un Viber un droši komunicē no viltus profiliem ar potenciāliem pārdevējiem, ar aicinājumu iegādāties viņu preci un norēķinu veikt cauru viltus piegāžu, kur ir piegāžu platformu, kur izmantotas pazīstamas logo un tiek aicināts ievadīt tur savus karšu datus, personas datus, tā ir skaitā ar CVV kodu, kas ļauj veikt atilinātus maksāšanas pakalpojumus un saņemt. Un tāda veida no cilvēkiem tiek izkrāpta šī finanšu informācija, kura, diemžēl, vēlāk tiek izmantota, lai veikt tā skaita noziedzīgas norēķinus un sliktākajā gadījumā, kad ir izvilināts arī Smart ID un citu autorizācijas rīku piekļuves kodi, tad tādā gadījumā, diemžēl, tiek noņemta arī naudiņa no bankas konta caur patvaļīgu piekļūšanu, ko, diemžēl, paši cilvēki ir iedevuši aizpildot šīs pišķerēšanas veidlapas. Mēs gribētu kopumā pateikt, ka nav jāskatās uz vienu fenomenu atsevišķi. Tie paši krāpnieki, kas izvilina Smart ID datus, zvanot un stādotos priekšā kā finanšu pārstāvi, finanšu nozares pārstāvi vai bankas darbinieki, tie ir, in general, tie paši call centra darbinieki, vienkārši viņi maina savus paņēmienus un to fabulu atkarību no tā, kas pašlaik ir aktuāls. Pēdējais, ko mēs esam dzirdējuši, jā, tas ir saistībā ar bērnu pabalstiem, saistībā ar Covidu pa 500 eiro, kad ir zvanījuši un stadījušies priekšā no sociāla dienesta un lūdza nosaukt savus datus, lai uzreiz ieskaitītu teikt, cilvēkam šos 500 eiro kā pabalstu. Līdz ar to aicināt skatīties kopumā uz šo interneta krapšanas fenomenu, ja, un viņu viennozīmīgi raksturo vairākas tādas lietas. Nu, pirmam kārtam tā ir cilvēka tiešām steiga neuzmanība un vēlme ātri nepatērējot lieko laiku iegūt šo pakalpojumu vai pārdot preci. Turpretim viņam ir jāizdara šo informācijas nodošanu vai nosaukšanu tiešsaistē. Un otrais, kas ir, tā ir tāda uzbāzīga un diezgan reizem pat tāda nu, ļoti uzbāzīga komunikācija no šo zvanītāja, rakstītāja puses. Līdz ar to tas ir tāds otrais indikators, uz kam ir obligāti jāpievērš uzmanību un uzreiz nu, jāsaprot, ka nu, jāliek stop. Jā, nu, par indikatoriem mēs vēl mazliet parunāsim šajā laikā. Savukārt, ja runājam par bankām, Bloomberg kungs, kas ir, tie, nu, kas ir tās... Nu, tās schēmas, ar kurām jūs kā bankas saskaraties, kad cilvēkiem tiek izkrāpta nauda no kontiem? Mēs jau nesaskaramies ne ar ko citu, kā to pašu, ko Dmitrijs tikko kā jau stāstīja. Ja? Tā kā, nu, tās visas ir aktuālās lietas. Varbūt, ko vēl var pieminēt kontekstā ar uzņēmumiem, ja? Tad ir vēl tāda lieta kā rēķinu viltošana. Faktiski, tur tā schēma ir tāda, ka ielaužās e-pastos, kuri bieži vien mūsdienās tagad dzīvo mākoņos uzņēmumiem, ja, un nav pienācīgi aizsargāti. Un seko līdz uzņēmumu sarakstai ar partneriem. Un... Bloomberg kungs pazuda. Tā Bloomberg kungs pazuda šobrīd, kamēr viņam ir kamēr viņš mums ir uzkāries. Cerams, ka ne no krāpniekiem, tikmēr turpinot vēl par šo sadaļu. Savukārt vecās schēmas, Dmitrij, runājot par to,
savulaik jau bija visvisādas, gan pieminētie e-pasti, gan zvani, sakot, mēs te no bankas lūdzamies pārbaudām jūsu konta stāvokli, vai tur kāds nekrāpjas. Tās vecās arī joprojām darbojas vēl? Vecas schēmas parādās retāk. Retāk, tomēr sabiedrība par viņam uzzina, sabiedrības pārstāvi cieš no tā un informē, un mēs arī no savu puses mēģinām dot presē aktuālu informāciju par aktuāliem veidiem. Bet mums ir jāatzīst to, ka mūs klausās arī noziedznieki, un šajā gadījumā viņi arī attīstās, viņi maina savus paņēmienus, un tajā skaitā arī ļoti bieži ir dzirdams no iesniedzējiem, ka viņi pat sarunas laika atzīstas. Nu, jā, nu, krāpti. Nu, ar jums nesanāca. Zvanīsim nākošajā. Tā arī ir, jo viņi dzīvo līdz ar laiku, līdz ar izmaiņām, līdz ar aktualitātēm. Un vecie gadījumi, ko minēja Bloomberg kungs par CEO fraud, jeb augstas vadības e-pastiem par transakcijām, par pārmu, par kādu rēķinu apmaksu, tiešām reizi par reizi viņi gadās, un tas summas, kuras tiek aizskaitīts, viņās arī ir ievērojams vairāk 10 tūkstoši. Bet šajā gadījumā, kā es jau minēju, tas nedaudz kļūst nepopulārs, jo mūsu finanšu izlūkošanas iespējas, finanšu izlūkošanas dienesta kapacitāte ļauj atsekot un maksimāli ātri sazināties ar tām valstīm, kuras ir mūsu sadarbības partneri, un šos līdzekļus tomēr tā kā iesaldē. Mm. Un ir bijuši vairāki gadījumi veiksmīgi arī, pareizi sakot, tas bija pirms vairākiem gadiem, kad bija izdevies iesaldēt arī tā skaita 1 miljonu eiro, kas bija aizskaitīts izmantojot šo viltotu rēķinu. Tāpēc no noziedznieku skatu punkta šīs nozieguma veids ir vairāk riskants, jo ir jāatrod bankas kontu, korespondenta bankas kontu tādā valstī, kura nesadarbojas ar FID un nav FID tīkla, un tas savukārt uzreiz raisa aizdomas pašam potenciālam upurim, kāpēc ir jāskaita naudu uz trešo valsti, un tāpēc tas nedaudz sarežģī šo momentu. Bet es sapratu, ka Bloomberg kungs ir uzradies atpakaļ mūsu pašā ēterā. Es neatceros, kurā vietā mēs jūs pārtraucām, bet kurā vietā internets nozada vienkārši. Jūs teicāt, ka ir arī vēl kaut kas no tā papildus schēmām, par kurām jābrunā, vai ne? Jā, nu tieši tā es par šo te rēķinu viltošanu domāju. Nu, tur svarīgi ir veikt kaut kādas priekšdarbības, lai mazinātu to iespēju, respektīvi uzņēmumu ar sadarbības partneriem būtu jābūt kaut kādām procedūrām, kā pārliecināties par to, ka šī te maksājuma rekvizītu maiņa nav krāpnieciska. Ja? Un vēl viena lieta, ka uzņēmuma e-pasts pat var nebūt kompromitēts, bet nekur nav garantēts, ka nav kompromitēts uzņēmuma sadarbības partnera e-pasts. Ja? Nu, tā ir tāda lieta, kas jāņem vērā. Bet nu, no tādas pretdarbības skatu punktu skatoties, katram klientam ir svarīgi pielāgot šos te finanšu pakalpojumus savām vajadzībām, lai mazinātu potenciālo krāpnieku guvumu un arī apgrūtinātu to veidu vai nu, apgrūtinātu iespēju tā kā kaut kam sliktam notiekot gūt lielāku peļņu. Jā, nē, mēs par tām saucamām preventīvām darbībām noteikti runāsim vēl pēc brīža. Es vienkārši mēģinu šobrīd izveidot to kopējo ainu, kāda ir. Tas, ko sacījāt gan jūs, gan Dmitrijs, nu, piemēram, man rada tādu mazliet, es nezinu, kā jums, Andri, bet man rada tādu Nu, tādu trauksmi, sakot, nu, bet es taču visu nevaru noprognozēt, kurā brīdī kāds izdomās kaut ko atkal tik atjautīgi, ka es iekritīšu. Nu, labi, jūs ar savām 30 eiro pazaudētajām austiņām nav tas trakākais. Man ir bail, ka es nepazaudēju kaut ko lielāku, vai tad nav? Es tur varu kaut kā? Nē, nu, zini, kā neviena tehnoloģija un neviena drošības sistēma nebūs gudrāka par mums pašiem. Ir jāatcerās, ka neviena bankas izdomāta aizsardzības sistēma mūs nepasargās no mums pašiem, tā teikt. Un no otras puses
visu lietu mērs ir cilvēks, kā mēs zinām, un tāpēc no vienas puses bankas vienmēr rūpēsies, lai drošības sistēmas būtu augstākajā līmenī. Pēdējā laikā mums aizvien vairāk ir šīs dubultās autentifikācijas metodes, bet no otras puses mēs tieši tā, mēs pat ikdienā nedomājam par to, kā tikai pasargāt datus, par to domā atsevišķi drošības speciālisti bankās, bet man personīgi šie jautājumi satrauc tikai tad, kad ir kaut kas noticis, protams. Un tāpēc tās ir tāds koks ar diviem galiem. No vienas puses, jā, mums ir pašiem jādomā par to, bet no otras puses ir jāsaprot, ka ir vienmēr riski. Un tāpēc mans risinājums ir saucamā risku diversifikācija. Tas nozīmē neglabāt naudu vienā bankas kontā, bet atvērt vairākas bankas kontas vai vienā bankā vai vairākās bankās, tāpēc, ka, kā teikt, tiklīdz tu iedod nedaudz informācijas un tiklīdz tiek pie viena konta klāt, protams, bankām ir savi limiti, bet tā ir reizēm problemātiska lieta, ka vienkārši viss ir, viss solis ir vienā groziņā, un no tā vajag izvairīties. Un tā ir ne tikai, tās ir tādas fundamentālas lietas, kuras nav saistītas tikai ar finanšu krāpniecību, bet vispār ar finanšu pratību. Labi, tad arī parunāsim vēl par tām tūlītās visām tām preventīvajām iespējām, bet skatoties no tādas uzticēšanās sev, man jau gribētos domāt, labi, tur kādi nepadomā, kādi tur baigi steidzīgi, bet es jau gan esmu gudrs, es tikšu galā, es neļaušu uzķerties. Šāda te drošība nav nevienam? Man ar to drošību vajag dzīvot vai nevajag? Zini kā, pērn arī dzina Finanšu asociācijas sadarbībā ar Mastercard veids iedzīvotāju aptāju pērnā gada maijā, uzdodot jautājumu, vai jūs esat saskārušies ar krāpniecību iepērkoties internetā. Un 15% no aptaujātiem atbildēja, ka viņi ir saskārušies. Bet vairāk nekā puse no šiem, kuri teica, ka ir saskārušies, teica, ka viņi paši to pamanīja, un viņi spēja to novērst. Tā kā, ir arī, es domāju, ka tas loms šīm kompānijām un šīm noziedzīgajām grupām nav arī tik liels, tāpēc mēs tiešām esam arī muļķi. Un lielākoties tās schēmas jau ir atpazīstamas, un kas mūs vēl patiesībā glābi ir tas, ka mēs uzzināmies lielākoties latviešu valodā un savus arī aktivitātes finanšu lielākoties veicam latviski. Līdz ar to tie apmēri Latvijā, es domāju, ir relatīvi mazāk nekā Eiropas valstīs. Bija viens ļoti interesants gadījums tieši saistībā ar Svedbanku, kur banka man atsūtīja arī šo audio ierakstu, kur kāda kundze bija pacēlusi un jau sākusi runāt ar šiem krāpniekiem un krievu valodā. Un tas bija ļoti uzticami un ļoti pārliecinoši šī pārstāve, kur it kā saka, viņi ir no bankas klāsta, ka viņi ir informācija reģistrējusi un tagad lūdzu nosauciet Smart ID kodu. Un viņi saka, un viņi sāka šaubīties tajā brīdī, un tas, kā viņi pieķēra, ir tas, ka viņi pajautāja, bet vai jūs varat ar mani runāt latviski, jo visi Svedbanka darbinieki māk arī latviski runāt. Un šajā brīdī šī saruna pārtrūka. Tā kā šī valodas barjera vismaz pagaidām, kamēr vēl tulkošana nav tik augstā līmenī, lai mēs neatpazītu, kurā brīdī to ir rakstījis cilvēks, kurā brīdī Google Translate, vai arī kāds cits mūsu pašu tulkotājs, kuri ir izstrādājuši Latvijā. Tad varam būt salīdzinoši vēl mierīgi, bet es domāju, ka mums viss vēl ir priekšā un diemžēl tās iespējas kļūst aizvien plašākas ar tehnoloģijām. Kā jau arī minēja, no valsts policijas puses arī noslēpties aiz dažādām kriptovalūtām ir šobrīd jau vienkāršāk un arī tas, ko es minēju, ka šī parastā preču iegāde nozīmē piegāde nedēļas laikā, kas dod noziedzīgajām grupām diezgan daudz laika, lai vienkārši varētu vēl vairāk cilvēku sakrāt. Un galu galā tās vienmēr būs mazas summas, par kurām varbūt tu arī nolēms netērēt laiku, nevērsties policijā, un pietiek apkrāpt 5% no viņiem izkrāpt 30 eiro,
un tev jau ir vairāk tūkstoši kontā. Tas gan jā. Bet es saku, nu krāpniecība jau ir raksturīga nekas tikai ar finanšu noziegumiem. Krāpniecība raksturīga tāpat arī ar vilku ziņām. Tā jau ir tieši tāda pati krāpniecība, bet laimīgā kārtā viņas viss notiek paralēli, līdz ar to nu, tā maņa tiek trenēta ne tikai uz finanšu, bet uz kāda veida krāpniecību, arī uz informatīvo krāpniecību. Jā, nu, man jādi jāatzīst, es esmu savulaik tāpatās, kā droši vien lielu daļu iekrituši uz upuriem, bet nu, manā gadījumā tas bija ar bērnu. Jā, skaitot katru reizi tur kaut kādas 3 līdz 5 eiro, kurus tu nepamani, ka no viņa konta pazūtā naudiņa, un tāpēc jau diezgan ilgstoši tas tā varēja turpināties. Reiz mēs manām iesākām runāt par šīm te pazīmēm un tādiem preventīviem pasākumiem. Tā viena lieta, ko sacīja Saulīša kungs, tas, ka bieži vien tā latviešu valoda nav ērtākā tiem krāpniekiem, nu tad tās vēstules ir tādā lauzītā latviešu valodā, zvani krievu valodā, vai ne, tu redzi, ka zvani no Igaunijas vai Lietuvas numuru. Nu proti, šis jau ir pagātne, sāk pāriet arī noziedznieki brīvi uz latviešu valodas lietošanu, vai tomēr tie noziegumi biežāk tiek izmantoti ne latviešu valodai raksturīgā vidē. Kā ir? Homenko kungs. Jā, ļoti pareizi atzīmē Saulīša kungs, kā tā valoda ir izšķiroša un pēc viņas var ļoti viegli identificēt. Tomēr. Tieši tā arī ir, kā uzsākot sarunu valsts valoda, nu, tas ir labi. Krāpnieki pārsteišos komunikāciju un parasti nomet klausumu. Bet šajā gadījumā, kā es jau minēju saistībā ar šiem DPD un Omnivas krāpšanas gadījumiem, kad krāpnieki sazinās tekstuāli, proti viņi čato tajās aplikācijas, ir bijuši gadījumi, kad viņi ir izmantojuši Google Translate un rakstījuši sākotnēji latviski. Bet šeit arī nenostrādā tas moments, ka mēs ar viņiem sākam komunicēt latviski, viņi vienkārši to iztulko un atbild mums krieviski. Bet viennozīmīgi var apgalvot, ka lielākā daļa no krāpniekiem neparvalda valsts valodu un viņi ir ārpus Latvijas. Tā ir Austrumeiropa, jā, un šis arī fakts arī ļauj mums kopīgi secināt par visam telefonu krāpšanam, kuras ir bijušas pēdējo divu ar pusgadu laika, jo pārsvarā visi izmeklēšanas pavadieni ved uz to pusi pari robežu. Tāpēc, jā, viennozīmīgi... Atsakot, ja man parādās krievu valoda vai dīvaini lauzīta latviešu valoda atžgārni veidota, es teiktu, tās ir pirmā pazīme, ar kur man vajadzētu saspicēt ausis. Viennozīmīgi, ja jūs uzrunā kāds oficiāls iestāds pārstāvis vai bankas pārstāvis vai kāds cits Latvijas iedzīvotājs, nu, viņam ir jāsaprot un jāprot runāt valsts valodā. Tas ir skaidrs, laustā vai kā savādāk ar kļūdam, bet viennozīmīgi viņam ir jāprot. Bet šajos gadījumos mēs arī saņēmuši ļoti daudz arī audio ierakstu, kas pievienot krimināla procesa materiāliem. Šajā gadījumā vienkārši uzsākot komunikāciju latviešu valodā, viņi vienkārši pareizi, ja viņi nomet klausuli, viņi pārstāja runāt. Un tāpēc mūsu pašu izstrādātais tāds kā nu, triks, varētu viņu tā nosaukt, kā pārliecināties, vai jums zvana krāpnieks vai nē, paceļot klausuli, uzreiz saciet runāt ar viņu latviski. Un tas ļoti bieži vien nostrādā, jo ņemot vērā to, ka mēs paši daudz pētam šo zvanus un paši arī tā izskaita no saviem telefoniem, arī viņam arī mums zvana, un mēs ļoti precīzi varam identificēt, uzsākot komunikāciju latviešu valodu, nekādā gadījumā nepāriet uz citu valodu. Tad, nu, tā komunikācija notiek 10 sekundes un tiek nomesta klausu. Skaidrs, ka cilvēks, kurš zvanā no Latvijas vai no bankas vai no kādas citas valsts iestādes vai no sociāla dienesta, nu, tas ir skaidrs, ka viņš jums atbildēs arī valsts valodu. Tas ir tāds verbālais identifikācijas rīks. Bet tomēr es uz viņu nepaļautos, tā kā uz 100% un uz vienīgo, jo, kā es jau minēju, viņi kļūst gudrāki, viņi pāriet uz rakstveida komunikāciju, tā skaita arī e-pastos un phishing lapas, un reizem mēs esam spiesti atzīt, ka viņu izveidotas phishinga pišķerešanas lapas ir perfekti uzrakstīts latviešu valoda, jo, kā mēs saprotam, daudz mūsu
iedzīvotāji ir izbraukuši ārpus valsts un dzīvo citas valstis, kur viņi arī sniedz arī sava ziņa šo atbalstu, varbūt paši arī nezinot, kāpēc. Ja savukārt tas, ko sacīja Saulīša kungs par to kontu dalīšanu, tas ir jautājums Oskaram, ir tā, ka ir nu, faktiski jebkurš, taču var uztaisīt jebkurā bankā vēl vienu kontu, pieņemsim to, ko viņš lieto tikai kaut kādos interneta norēķinos vai pirkumos, kas dod mazliet, bet tomēr lielāku drošību, ja tu arī iekrīti. Jā, protams. Un klientiem vajag pielāgot pakalpojumus saviem paradumiem, savām vajadzībām. Ja vienam, nu, kurš regulāri iepērkās internetā papildus karti šādām darbībām būs labs risinājums, tad citam varbūt tas būs lieks sloks un veiksmīgāks risinājums ir vienkārši atslēgt kartei internetu pirkumu funkcionalitāti. Ja? Un šo te funkcionalitāti ieslēgt tikai tajā mirklī, kad tiešām šo te pirkumu veic un pēc tam atkal slēgt ārā, ja? Un arī maksājumu limiti ir lieta, kur pilnīgi noteikti vajag izmantot, to vajag pielāgot savām ikdienas vajadzībām. Nav pamatoti turēt tik lielus limitus, kādus pirkumus nekad ikdienā neveic. Ja? Tātad, nu, tas potenciālo problēmu gadījumā, nu, tā kā mazinās paša zaudējums un, kas varbūt ir vēl būtiskāk, mazinās krāpnieku peļņu. Un tādā veidā nu, netiek finansēta šī te noziedzīgā darbība. Un nu, kopumā jā, tātad tas nav tik ienesīgi un interesanti. Mm. Ja runājam vēl par tiem iespējamiem piesardzības ja preventīviem pasākumiem, ko katram vajag darīt. Nu, mēs tur esam runājuši par paroļu likšanu, jā, nu, ka tur tas ir tās lietas, kurā brīdī tu var pazaudēt savus datus, izmantojot paroles, kas ir tā kā biežāk lietotas lietas, nu, tādas informācijas, ko cilvēki dzird. Kas ir vēl tie tādi nu, piesardzības pasākumi, kurus vajadzētu tagad likt aiz auss, ko jūs noteikti šīs te kampaņas laikā arī gribētu nu, tā kā izplatīt? Nu, šeit izskanēja diezgan daudz, ka cilvēki nosauc savu Smart ID piekļuves kodu. Tas īstenībā nav patiesi. Krāpniekiem vajag, lai cilvēks šo te kodu izmanto, jo tas kods ir derīgs tikai un vienīgi viņa ierīcē. Ja, tā tad, un tā ir cilvēka paša rīcība. Šie te krāpnieki pamudina cilvēku rīkoties. Tas, ko es gribētu cilvēkiem tā kā, ierosināt, ir veltīt laiku un iepazīties ar to, kā banku pakalpojumi strādā. Jo tad, kad mēs labāk pārzinām to, kā tam ir jābūt normālā situācijā, mēs esam gatavāki atpazīt to situāciju, kad kaut kas nenotiek tā, kā tam būtu jānotiek. Un svarīgi ir saprast, ka Smart ID ir elektroniskā paraksta risinājums, kas ir salīdzināms ar ID karti. Un jūs taču savu ID kartu nedodat nevienam citam un PIN kodus arī nestāstat. Ja? Un līdzīgi ir ar jūsu telefonu un šo te Smart ID PIN kodu. Un plus vēl tam, tad, kad jūs saņemat šo te pieprasījumu apstiprināt kādu darbību Smart ID lietotnē, tad tur ir arī papildus detaļas, kurš ir šis te autentifikācijas pieprasījums sūtītājs un nu, arī kaut kādas papildus detaļas par to darbību, kuru jums tagad prasa apstiprināt. Un ja kāds stāsta, ka jūs tagad, nezinu, slēdzaties klāt gulbja laboratorijā, lai paskatītos savus rezultātus, ja, bet jums atnāk pieprasījums apstiprināt, teiksim, pieslēgšanos bankai, nu skaidrs, ka tur kaut kas neiet kopā, ja. Tā kā, nu, katram vajadzētu veltīt kādu mirkli laika, lai saprastu, kā tām lietām ir jādarbojās, ja kas ir kas un kādas sekas izriet no tā, kad mēs lietojam tādus vai citādus datus, apstiprinam to vai citu darbību. Mm. Nu jā, un tajā, ko jūs teicāt, arī izlasīt beigās, tad, kad atnāk, ko tu dari, paskatīties, nevis ātrumā, vienkārši, tu zini, automātiski nokniksē un tad tāpat rēģē. Komenko kungs, kas ir vēl no tādām preventīvajām lietām runājot? Nu, protams, ja mēs iztirzājam katru soli, ko izdarā upuris pa vienam, tad mēs varam katru soli pateikt, ka viņš varēja to redzēt, viņš varēja ieraudzīt, viņam ir nodrošināta iespēja pārliecināties par to, ka tas nav pareizi, un tā būtu absolūta taisnība.
Bet ir jāsaprot, ka krāpšanas pamatā ir cilvēka maldināšana. Un šeit, manuprāt, tiešām ir jāvērš lielāku uzmanību audzināšanai un izglītošanai tādā ziņā, ka ja jums kāds zvanā un runā uzbāzīgi stresaini vai mēģina jūs iedzīt stresa, tas ir tāpēc, ka cilvēki pieļauj kļūdus. Un es esmu diezgan pārliecināts, ka pēc 10 minūtēm, kad cilvēki ir sapratuši, kas ir noticis, viņi tiešām sapratuši, ka viņi ir pieļaujuši kļūdu. Bet tas, diemžēl, notiek tajā brīdī, kad cilvēks nomierinās, un viņš var atkal objektīvi spriest par lietu. Bet ko pamata dara krāpnieki? Viņu mērķis ir visi cilvēki no sliedēm. Vai nu ieinteresēt, vai nu vērsties pie cilvēka zināmas alkatības pēc peļņas, vai nu tas ir zvans saistībā ar to, ka tu tiks iesaldēt viņa līdzekļi, vai tas ir zvans par to, ka iespējams viņš tiks pakļauts izmeklēšanai vai kratīšanai vai kam citam. Pirmais un noteicošais ir tas, ka cilvēku mēģina izsist no sliedem, vai nu šokējot, vai nu liekot viņam nervozēt, vai nu tieši otrādi ievilinot viņu ar kādu ļoti, ļoti garšīgu piedāvājumu. Un, diemžēl, vēlāk jau kā psiholoģiska reakcija uz šo kairinājumu cilvēks pieļauj kļūdas. Un mūsuprāt, nu, pirmam kārtam būtu jāmēģina cilvēkiem stāstīt un skaidrot, ka tāda komunikācija no valsts iestāžu pusēm, no bankām, no finanšu sektora nav pieņemama un nav nenotiek ikdienas dzīve. Un tas, manuprāt, būtu tāds ļoti labs moments un tas āķīts, uz kā cilvēkam ir jānostrādā tā stop zīmē, ka kaut kas nav kārtība. Tajā, ko jūs vēl teicāt, vēl turpinot šo sarunu tomēr ar jums, jūs ieminējāt, ka tagad jau redz cilvēki labprāt pāriet, tie krāpnieki nevis vairs nav naudas skaitīšanas no kontas konta, bet tiek izmantot jau virtuālā valūta. Vai tas, ja kaut kur parādās ideja nevis vairs par naudu, bet par bitcoinu vai par jebkādu citu šo te virtuālo kaut kādu piedāvājumu, tā ir pietiekoši pamats, lai es uzreiz saausītos? Viennozīmīgi. Kāpēc? Tāpēc, ka bitcoins, kriptovalūta, 6000 dolāru viņš jau maksā, cenā ir uzlikusi gaisā, populārie ražotāji uzpērk uz 1,5 miljārdu, un tas liecina, ka tikai augs. Cilvēki no visām pusēm dzird to informāciju, ka tas ir ļoti, ļoti ienesīgi un tā tālāk. Bet, kā jau minēja Saulīš kungs, tā ir otrā dezinformācijas krāpšana, ko cilvēki paši mākslīgi veido šo burbuli, paši viņu izplatā un aktualizē, un līdz ar to, nu, laikam, katrs otrs trešais dzirdēja, ka tas baigi ienesīgi. Un, diemžēl, tas katrais otrais, kurš piekrīt investēt šajā platformā, diemžēl, viņš nezin to, ka anonīmā virtuāla valūta, viņa ir ļoti nosacīti pieder jums. Un ko dara krāpnieki? Viņi palīdz izmantot atlināts piekļuvus rīkus, vai no NDS, vai no cits RDP protokols, pieslēdzas pie cietuša datora, ar paša cietuša atļauju. Viņš pats viņus ielaiž savā datora, parādīt, kā tad īsti nopelnīt šos miljonus. Un cietušas personas vārda, izmantot viņa datora ar atlātu piekļuvi, noziedznieki izveido profilu kāda no reālam virtuālajam platformam. Un ar, teiksim, ar norādījumiem, kā darīt, cietušie paši iepērk šo virtuālo valūtu un, diemžēl, neseņem šo privātu atslēgu, kas ļauj vēlāk rīkoties ar virtuālam arhīviem, ar virtuāliem aktīviem, atvainos. Un šajā gadījumā tā ir neliela nianse, ka virtuāls īpašnieks ir tas, kam ir privāta atslēga. Diemžēl šis arī kļūs par to iemeslu, ka ir ļoti sarežģīti vēlāk šo izmeklēt, un faktiski, ja nav privāts atslēgas, tā nav iespējams arī pierādīt, ka tā virtuāla valūta vispār piederē tev. Līdz ar to atkal noziedznieki, kā iegāstu, izmanto šo burbuli par to, ka kriptovalūta tas ir ļoti droši, tiešām tas ir droši,
Par to, ka tas ir ienesīgi, nu, tur jau, teiksim, nevar objektīvi spriest, tāpēc, ka tas cenas veidojas no pieprasījuma, kas savukārt rada atkal šis burbulis un viss salinkots kopā. Un tāpēc cilvēki dzirdot, ka uz tā var nopelnīt, tiešām uzķēras. Un šeit ir, kāpēc arī pārgāja uz virtuālo valūtu, tāpēc, ka viņu atsekot pa lielam var, bet piekļūt viņai bez šīs privāta atslēgas, kura, diemžēl, paliek noziedznieku rokas, faktiski nav iespējams. Nu, arī, bet tad, klausoties to visu, Andru, tas ir jautājums jums. Nu, ir skaidrs, ka kādi grib un arī iegulda Latvijā vienalga arī kriptovalūtās bitkoinā. Un taču vienmēr kāds dodās uz internetu veikalu un iepērkas. Kā niekrist tajā otrajā grāvī, ka beigās tev ir baili vispār neko? Nu, tu, uz parasto veikalu nevar aiziet, bet internetā arī ir baili pirkt. Un neko nedari beigās. Nu, es domāju, ja mēs uztversim digitālo vidi tāpat kā reālo vidi, tad būs vieglāk. Nu, reālajā dzīvē arī nu, nevar nopelnīt mēneša laikā 200% peļņu. Digitālajā vidē nekādi neeksistē kādi citi ekonomikas principi un citi veida mehānismi, kā tiek pelnīt. Bet bitcoins ir vieta, kurā tu vari mēģināt to darīt. Nu, tu labi, tu riskē, tu spekulē, bet tu riskē, jo tas ir burbulis, un ar burbuli var nopelnīt arī 200%. Un, protams, ja tu laicīgi atkal pēc tam kādā brīdī atbrīvojies no saviem aktīviem, bet tā vēlme ir, tā iespēja jau darboties ir. Ko darīt? Aidi, nu, tu taču atceries arī 90. Gadus ar visām komercbankām. Nu, tas ir tieši tas pats. Nu, te jau nav nekāda atšķirība, vienīgā atšķirība ir tāda, ka nu, kaut kāda uzraudzības sistēma, tomēr banku sektorā arī 90. Gados pastāvēja, šajā gadījumā viņi ir vēl vājāki. Nu, tas ir kā jebkuras tā saucamā Ponzi, jeb piramīdas schēma, nu, vienkārši vajag mācīties no savas pieredzes, ne tikai no savas pieredzes, bet no vispārējās, tā teikt, loģikas. Tas vienīgais risinājums ir cīnīties pret savām automatizētajām, schēmām, kuras tā kā ir saistītas ar mūsu kognitīvo domāšanu. Mums ir ātrā domāšana un lēnā domāšana, kā Nobel prēmijas laureāts Kahnemans ir brīnišķīgi uzrakstījis grāmatā. Un, ja mēs finanšu darījumiem pieiesim ar ātro schēmu, mēs ātri vienu visu pazaudēsim. Savukārt, ja mēs lēni, nu, tā teikt, pārdomāti izvērsim riskus un ieguvumus, nu, tad, nu, protams, nu, var arī spēlēt Latloto, var arī ieguldīt kriptonaudā. Jautājums ir arī, nu, tā lieta ir tāda, ka viena Latloto biļete nemaksā tik daudz, cik parasti cilvēki jūs aicina ieguldīt kriptovalūtās. Bet es gribētu parunāt arī par vienu citu svarīgu krāpniecības veidu, kas ir saistīts ļoti individuālā līmenī, un tas gadījums, kas man ir prātā, ir ko New York Times savulaik aprakstīja par Facebook vilks profilu veidošanu un reālu profilu pamata, un tas bija kā tā SV karavīrs, kur bildes leju pielādēja, krāpnieki izveidoja jaunu profilu ar jaunu vārdu, un pārliecināja kādu kundzi, ka viņš atrodas kādā misijā, bet viņam ir radījušās problēmas, lai nokļūtu atpakaļ Amerikā. Un šī saraksts bija ļoti ilga, un tā bija tāda platoniska mīlestība jau ar vilks profilu. Un vairāk kārt nosūtīt lielu naudas līdzekļu avio biļetēm, vīzes pieteikumiem un tam līdzīgām lietām pasas atgūšanai, kur it kā ir nozaudēts un tam līdzīgi, kur kundze vairākas reizes devās uz lidos sagaidīt. Un šeit tā problēma patiesībā ir mazāk saistīta ar to, vai mēs spējam atpazīt vai neatpazīt, bet ar to, vai mums ir apkārt tuvi cilvēki, kuri interesējās par to, kā mums klājas, vai arī zin, mums ir jāmeklē šīs savstarpējās attiecības sociālajos tīklos ar nepazīstamiem garāmgājējiem. Tas, manuprāt, šādi krāpšanas gadījumi izdod tikai tādēļ, ka mēs par maz rūpējamies viens par otru. Un otra lieta, par kuras šajā brīdī uzreiz gribu runāt, nesaistīt ar šo gadījumu, bet patiesībā saistīt vairāk ar to, ko darīt pēc tam, kad tu esi apkrāpts.
Vai tev ir kauns atzīties saviem draugiem, saviem radiniekiem, savai ģimenei par to, ka ir izkrāpta nauda? Bet īpaši, ja tas ir bijis tāds ilgstošs uz uzticības veidu, kā tu tikko sacījāt. Jā, vai atzīties to, ka tu esi bijis par krāpniecības upuri, ir tā kā, nu, stigmatizējoša lieta, redzīt, tu, Aida, atzinies, es atzinot par to, ka mēs esam bijuši krāpniecības upuri, un tas notiek, un tā nav kaut kāda nu, lieta, kas liecina par to, ka tu esi pilnīgi nedarīgs dzīvē. Man šķiet, ka ir jānoņem šī stigmatizācija no tā, ka krāpniecība ir pastāvējusi vienmēr, un jebkurš var kļūt par krāpniecības upuri, tāpēc, ka vienkārši krāpnieki ilgstoši meklē veidus, nevis vienreiz pamēģina un atmasarību. Tā ir tāda arī mēģinājuma kļūda metode, un kāds vienmēr atrodās, kurš uzķerās. Un tas kāds vienmēr ir muļķis vai nespējīgs cilvēks. Tie ir ekonomiski aktīvi iedzīvotāji, ko arī parādīja šī finanšu nozares aptāja par to, ka visbiežāk ar krāpniecību saskarās un visbiežāk krāpniecībai iekrīt tieši šī ekonomiski aktīvi iedzīvotāji. Tā kā es vienkārši aicinu arī nekaunēties gan vērsties policijā, gan arī ar līdzcilvēkiem savas pārdomas izklāstīt un nekautrēties no tā, ja jums ir šaubas un runāt par to, vai šāds ieguldījums un piedāvājums ir reāli. Nu, bieži vien cilvēki, protams, internetā meklē atbildi šiem jautājumiem, vai tas ir reāli, bet ir jāatcerās, ka par to jau arī domā finanšu krāpnieki un var izveidot tādu pašu lapas, kurās cilvēki dalās labās rekomendācijas, par to tik tas ir brīnišķīgi. Mēs šis ļoti labi zinām, ka daudzas rekomendācijas ir rakstītas pašu, nu, nevienmēr ir patiesi, teiksim tā. Jā, nu, pagājušā nedēļā, piemēram, manā Facebook burbulī, jeb lapiņā, neapšaubām nāca, man liekas, ka 10 vai aicinājumi, kurā es biju, kā latviski saka, ietagots ar to ziņojumu, ka tur mani draugi, kuru acīmredzot profilu, ir uzlausti, tāt iesaka vienu konkrētu vietu, kur noteikti var ļoti labi nopelnīt. Un tā lieta, protams, arī iet apkārt. Es, klausoties Andri, drīzāk vēl atcerējos vēl tādu faktu, būtībā jau savā dzīvē es esmu, nu, noteikti vismaz kāds 11 reizes iekritis uz krāpnieku lamatām dažādās formātās. Ne, protams, šajās tikai nu, tajās standartu, ko mēs tagad runājam, bet būtībā nu, kā cilvēkam jau gribas uzticēties un kādreiz arī kaut ko labu izdarīt vai vienkārši nu, tā kā novērtēt citu. Un krāpnieki, protams, arī to izmantojuši ir manā dzīvē. Dmitrij, kas ir tās brīdis, kurā ir vērts tomēr arī meklēt policijas palīdzību un ziņot par to, jo ir jau tāds krāpnieku vēstules, nu, viņš jau nāk katru nedēļu vairākas un nu, tie paši profili. Nu, tu jau par visu vienmēr nenāksi uz policiju. Kas ir tas brīdis, kurā ir jāvēršas? Jā, ir tā, ka fiziskajā pasaulē cilvēkiem vēršanās policijā asociējas ar iesniegumu rakstīšanu, ar vēlāk liecību sniegšanu un tā tālāk. Bet virtuālajā vidē ir daudz opciju, kā informēt policiju pat par gadījumu, kurš jums liekas vienkārši, nu, iespējams tā ir krāpšana, iespējams tā ir sākuma stādija un tā tālāk. Līdz ar to valsts policija aicina informēt par visiem gadījumiem, par kādiem jums ir aizdomas, jo šajā gadījumā nav obligāti rakstīt iesniegumu, nav obligāti vērsties, stādoties priekšā. To ir iespēja izdarīt pilnībā arī anonīmi. Tāpēc arī ir pielāgota mūsu aplikācija Mana drošība, kur ir atsevišķa sadaļa drošība interneta, un kur ir iespēja informēt policiju par līdzīgiem gadījumiem. Tur ir atsevišķa sadaļas pēc novirzēm. Vai tā ir krāpšana, finanšu krāpšana, vai tas ir kaut kāds romantiskā krāpšanas mēģinājums, ko minēja Sauliša kungs par karavīru un tā tālāk. Līdz ar to policija ir svarīgi saprast to aktuālo informāciju, lai mēs varam izmērīt to video temperatūru, kāda ir tagad. Lai mēs varētu savukārt aktīvi vērsties pie sabiedrības un informēt par to, kādi gadījumi mums tagad ir aktuāli. Nevienmēr šādos gadījumus ir iespēja veikt kādu izmeklēšanu, jo tas pats atsūtītais e-pasts no Nigērijas, nu,
piekrītiet, ka viņš neveido tādu lielu sastāvu, ka cilvēkam būtu pamatojums uzreiz iet rakstīt iesniegumu. Un īstenībā viņš ir viens no 10 000, kas to ir saņēmuši. Bet tajā brīdī painformēt sabiedrību par atkal šo jaunu fenomenu, mums ir visas iespējas tā kā pasargāt mūsu sabiedrību no tā. Un mana izpratne, tas arī ir tas proaktīvais, tāds preventīvais sadarbības modelis, kad sabiedrība informē par visu, kas liekas aizdomīgi, bet informē brīvprātīgi, ieskaitot, sūtot ziņas arī aplikācijā, bet gadījumā, ja ir nodarīts kāds kaitējums, tad, protams, ir jāvēršas ar iesniegumu policijā caur Latviju LV vai no ar elektronisku parakstītu dokumentu vai e-pastu. Nu jā, pāris precizēšanas tās bažas sakot, nu, kad jau tur, jums tur gāzīs apkārt katru dienu par simtiem vai tūkstošiem ziņojumu, un tāpēc jau, nu ko tad es tur, jūs sakāt, ka šīm bažām nevajadzētu pievērst uzmanību? Šajā gadījumā mēs jau tomēr dzīvojam daudz vai maz automatizētajā pasaulē, kad šī informācija, kura, piemēram, ienāks ar aplikāciju Mana drošība, viņa automatiski nonāk mums analītiķu e-pasta, kuri to izskatā un tālāk jau kompilē pa virzieni. Un kad mēs redzam, ka, teiksim, nu, nedēļas laikā iekrīt vairākas sūdzības par vienu zināmu fenomenu, tad mēs noteikti par to informējam sabiedrību ar press release. Un tas nenozīmē, ka policija strādā tikai un vienīgi izmeklēt noziegumus. Mūsu, teiksim, intereses ir informēt sabiedrību arī par tiem pirmiem soļiem, kuri vēl notiek pirms noziegums ir izdarīts, jo skaidrs, ka tas krāpšanas fenomens, viņš ir ar daudziem soļiem. Viens ēpas, otrs, trešais, un pēc tam tikai viena brīdi kaut kād attāk līdz tai naudai, ka paprasa pārskaitīt, samaksāt tā tālāk. Un jo mēs ātrāk varēsim norēģēt un parādīt sabiedrībai, ka šis ir krāpšanas pirmais solis, jo mēs savukārt arī, man liekas, labāk iemācīsim mūsu sabiedrību mācēt atšķirt šos krāpnieciskus ēpastus vai zvanus no tiem īstiem, kas varētu būt tā kā, nu, tomēr īstiem. Homenko, kungs te pieminēja elektronisko parakstu ar to domu, sakot, nu, kaut vai šādā veidā var vēsties policijā. Cik vispār, Oskar, šis elektroniskais paraksts ir kā tāds vēl viens drošības, varbūt, nezinu, līdzeklis, ar kā var mēģināt sevi sargāt? Nu, elektroniskais paraksts, teiksim, tehniski ir ļoti drošs risinājums. Svarīgi šeit ir tā cilvēku lietotāja attieksme, jā, tātad, nu, faktiski tā ir mūsu identitāte, kāreiz tā kā pa jokam izteicās mans kolēģis, tas, ka jums nozog naudu, tā ir mazākā problēma šādā veidā apkrāpjot, jūs varat noslēgt līgumu par nieres pārdošanu, jā. Bet atgriežoties pie tā iepriekš runātā par to ziņošanu, Aidi, jūs tā kā minējāt, ka daudz ziņas nāk Facebookā. Es gribētu mudināt cilvēkus par šādām ziņām ziņot Facebookam pašam. Facebookam pilnīgi noteikti ir dienesti, kur rūpējās un tīra to saturu. Ja? Tā kā, nu teiksim, arī tie paši uzlaustie konti, ja? Viņi pie tā strādā. Un faktiski tā informācijas izplatīšana par aktuāliem krāpšanas veidiem ir ļoti labs veids, jo jebkurā gadījumā cilvēki, kuri ir informēti pēc statistikas, retāk kļūst par krāpnieku upuriem. Jā, jā nu redz, tās lietas, kas arī katram jāliek aiz auss kādā brīdī pārvarēt slinkumu un uzrakstīt. Nevis tikai, es jā, jā. Ne, tāpat zinu beigās sadaļā. Es redzu pulkseņas rādu, ka mums tūlīt ir jābeidz. Tikai tāds viens jautājums, ko es gribēju Dmitrijam pajautāt, cik daudz tad tomēr policija spēj, ja tā nauda ir izkrāpta un kāds kādā brīdī atzīsts un raksts jums to iesniegumu palīdzēt. Jūs varat nu, kaut kādā statistiskā skaitos pateikt, cik jums izdodas palīdzēt cilvēkiem, cik vairs nē. Šajā gadījumā statistika nebūs tas labākais, kas to var raksturot. Priekšnosacījums, lai mēģināt atgūt naudu, pirmkārt ir cilvēka pašā saprašana, ka viņš ir apkrauts, ir vēršanas policija. Jo ātrāk cilvēks vēršas policijā, jo ir lielāks iespējas šos naudas līdzekļus atgūt. Protams, viennozīmīgi, ja mēs runājam par bankas pārskaitījumiem, tad nu, tam pirmajam zvanam ir jābūt tomēr bankai. Jo bankā arī no savas puses ļoti atbalsta gan policijas izmeklēšanu, gan arī mēģina palīdzēt pašam cietušajam. Un jau nākamais solī atkarība no tā, kur nauda ir aizgājusi, uz kuru valsti un tā tālāk, tad jau policija ir sadarbība ar finanšu izlūkošanas dienestu un arī ar banku, ir savas iespējas šos līdzekļus mēģināt pārtvert. Bet
ir jāsaprot to, ka šīs iespējas mazinās proporcionāli tam laikam, kas paiet no brīža, kad tā nauda aizskaitīta un līdz cilvēks nonāk līdz policijai. Jo šīs ķēdes schēmas tiek izdomātas speciāli, lai maksimāli ātri varētu šo naudu pārsūtīt caur tiem četriem kontiem, un galu galā kāds naudas mūlis viņu noņem cita pasaules mala. Bet šajā brīdī maksimāla ātra reaģēšana ir tas labākais priekšnosacījums, kā mēs varam to izdarīt. Kā es jau minēju, atkal ir veiksmes stāsti, ir arī, diemžēl, arī neveiksmes stāsti, jo ir tādas dažas bankas, kuras nelabprāt sadarbojas ar mūsu Latvijas bankam, un, diemžēl, noziedznieki izvēlas tieši šo banku kontus, un tas arī traucē, teiksim, šo līdzekļu ātri atguvēju. Nu, te būtu labi. Papildus jautājumi nebūs šoreiz, tāpēc, ka mums ir jābeidz. Bet tā, skatoties no visa, nu, mēs daudz pateicām šajā diskusijā stundā, un te ir informācija, kur vajag ramot un vēl likt, un labi, kampaņa var vēl turpināties. Tad vienu padomu, vissvarīgāko lietu, ja jums prasītu katram no trim, ko jūs aicinātu likt katram pie sirds, kā sevi un tuvos pasargāt? Andri, sāksim ar jums. Nezaudēt galvu. Nav cita padoma. Nu, tas ir vienīgais. Un, kad ieraug lielo naudas summu uzreiz, jā, apmēram tā. Nu, redzi, ne, tas nenotiks. Nu, tās nav lielas naudas summas, tās ir mazas naudas summas. Tā jau ir tā lielākā problēma, ka tas izskatās pēc iespējas dabiskāk. Bet lēnāk braukt tālāk, tas ir mans padoms. Padoms, labi. Oskar? Es jau tā kā minēju, ka es īstenībā katru gribu mudināt iepazīties ar viņu banku, nodrošinot to pakalpojumu specifiku un iespējām un pielāgot tās pēc iespējas savām ikdienas vajadzībām. Tas būtu skatās, jā. Ja mēs zināsim, kā lietām ir jānotiek nu, tādā normālā veidā, nezinu, maksājuma apstiprināšanai, maksājuma apstrīdēšanai, atsaukšanai, ja, dažādu nestandartu situāciju risināšanai, jo grūtāk būs mūs apkrāpt, mēs tās situācijas labāk atpazīsim. Jā. Dmitrī? Nu, diemžēl, mans padoms būs pilnīgi tāds pats, kas ir bijis pāris gadus atpakaļ. Aizlimējiet aizmugurē CVV kodu ar necaurspīdīgu limlenti. Un kad jums vajadzēs viņu atplest, padomājiet, kam jūs dodiet šos datus. Tas ir daļa par karšu datiem. Tas ļoti labi strādā. Tas ir primitīvi, vienkārši, bet tas strādā. Bet daļa par Smart ID, nu, pārvalis nedrīkst nevienam dot. Nu, jā. Cita padoma nav. Viss ir ļoti vienkārši. Nu jā, patīk mums vai nē, tā pandēvija viss mums ir aizvilkusi vairāk tajā digitālajā vidē, tāpēc jau arī acīm redzot tiešām tā kārdinājumi tikai pieauga un tie krāpšanas veidi dažādāki, skaiti vairāk jākļūst ir uzmanīgākiem. Tad sākas runa par naudu, kā sacīja Andris, tad nedrīkst zaudēt vairs galvu. Ir vērts vienmēr ieslēgt to uzmanīgu attieksmi, saspacēt ausis, kā saka latvieši, un nekādā gadījumā nenodot tos datus citiem. Visi tie padomi, ko tikko sacījāt, ņemiet vērā. Laikam vienmēr iespēja piezvanīt tiešām, kaut vai piezvanīt tajā brīdī savai bankai šaubu gadījumos. Piesardzība ir tas labākais pavadonis. Es arī saku, izmantojot tādu iespēju, ielūkojoties mājaslapā www.neuzkeries.lv. Jūs tur varēsiet atrast gan padomus, gan arī ziņojumus par krāpšanas veidiem, padomus pašiem, kā rīkoties, jo šī kampaņa Neuzķeries, esi gudrāks par krāpniekiem tikai sākas, tā vēl turpināsies pusotru mēnesi. Un ļoti cerams, ka tā palīdzēs nosargāt daudziem savus virtuālos, kaut vai tādā veidā, teiksim, naudas maciņus. Valsts policijas ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvaldes priekšnieku vietnieks Dmitrijs Komenko, sociāla antropologs Rīgas Traģiņu universitātes pētnieks Andris Saulītis un Finanšu nozars asociācijas IT darba grupas vadītājs SEB Banks informācijas drošības vadītājs Oskars Blumbergs. Paldies jums par piedalīšanos un iesaistīšanos šīs dienas sarunā, saka jums. Mani sauc Aidis Tomsons, atcerieties, tātad informēts, zinošs finanšu pakalpojumu lietotājs spējas pamanīt krāpšanu un pasargāt sevi savus mīļos, lai jums tas izdodas. Visu labu!